Bauskas novada Ceraugstas pagasta lejnieki ir dzejnieki un skolotāja Viļa Plūdoņa dzimuša lejnieks dzimtās mājas. Uzsākot savu literāro darbību, viņš pieņēma pseidonīmu Plūdons, bet 1922. Gadā to pieņēmis arī par uzvārdu. Atzīmējot viņa 150. Gadskārtu, viņa dzimšanas dienā atklāta atjaunotā un restaurētā ēka un jaunā ekspozīcija, kas liecina par Viļa Plūdoņa saikni ar dzimtajām mājām. Un tas koncepts bija mēģināt atjaunot to vidi tādu, kādu šeit bija tad, kad Plūdons te vasarās dzīvoja. Tās informācijas ir pietiekami daudz, tāpēc, ka gan Plūdoņa bērni, gan arī viņa sieva jau 60. Gados ir sarakstījušies ar muzeju, sūtījuši savus atmiņus, tur ir gan zīmējumi, gan skicis, kā tam ir jāizskatās, un tāds arī ir mēģināts iekārtot. Kara TV skaidro mākslas zinātniece esot skaidrs zināms, ka Plūdons no 1933. Līdz 1938-37. Gadam ēkā veicis kārtīgu remontu un tā arī atbilstoši šim laikam iekārtot. Viņa personīgo lietu gan esot saglabājies maz, jo padomu laikā ēka izmantot citiem mērķiem. Es domāju, ka viņš ir, protams, gar aristokrāts, viņš ir ļoti smalks cilvēks tādā bijis. Viņš ir mīlējis kārtību, to mēs arī tā diezgan labi zinām. Viņam ir bijis ļoti svarīgs šis te lauka miers un klusums. Protams, ka jārēķinās ar to, ka viņam bija liela ģimene, viņš strādāja par skolotāju. Līdz ar to nu, tāds, kaut kādas tādas ļoti super ekskluzīvas lietas, protams, ka viņi vienkārši visticamāk nemaz nevarēja atļauties. Bet tas viss bija kārtīgs, pamatīgs un labs. Nu, es tā raksturotu. Redziet, restaurācijā mums ir ļoti liela pieredze un tādu padziļināt īpaši saržģīt lietu, gandrīz jau vairs nav, ja. Bet sarežģītākais bija tieši sameklēt tos mazos priekšmetus un sadzīviskos interjera elementus, kas ir vajadzīgi un piemēroti un atbilstoši, ja, teiksim, pa lauktiņi, ja. Dažādas metāla priekšmetus, piemēram, spaiņas šādas divas gadsimta sākuma. Lietuvieši savu laiku ir arī no Latvijas izveduši daudz vietējos priekšmetus, tāds provinciāls, ja, kas tieši šai ēkai kādreiz dar. Tad Lietuva atgriezās Latvijā? Jā, daži priekšmeti ir no Lietuvas. Gluži tāpat kā toreiz senajā ēkā nav elektrības. Vien dažās nelielajās telpās krēslu kliedē pārnēsājumās lampas. Arī dziesmas ekspozīcijas atklāšanas pasākumā izskan bez mikrofoniem. Vien pārkāpts esot viens Plūdoņa paradums. Viņš nekad nesot rīkojis kuplas svinības, bet šoreiz, lai arī skaitā ierobežot, viņu 150. Gadskārt lejaniekos atzīmē ap 500 viesu. Jaunā ekspozīcija apmeklētājiem tiks atvērta maijā, un viens no tās mērķiem esot parādīt, ka Viļa Plūdoņa literārais mantojums ir daudz plašāks nekā tikai bērnu dzejoļi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.